Ciao, Podesky Series. Are you good? Šodien atkal mazīs forši joga, lai tev ir jautāk un aktīvāk vienu par sevi. Tad nekam paklēt iekšgalā ieelpoju un dzīdzīdzī pasipu un zaprasīsī. Un uz aizmuguru mazliet. Un atveram savu lojālu plecu, tā kā tās kakas rocīs un salika rocīs aiz. Pašaties pa kreisi, pa labi, pa labi, pa kreisi. Pastāvies kā mēs līdzsvars ielam, paciem kruškurus augšu, sodīmus augšu, pacīs plānais mūkurs, un pastāvies uz leju. Apsēžamies, kā mēs pie krēslā dažreiz sēžam. Skatāmies, vai varam pacelt labo kājas augšu, kad tad potīgi, pa labi, pa kreisi. Super, nolaižam zemi, paciem kreisā kājas augšu, pastāvies ar līdzsvars. Sēžamies ceļā ielpa nocīt uz augšu, celiem rokas sirds centrā, pastiepjam kreiso roku uz leju, labo uz augšu, arī ielpa ielpa, izpiešamies uz augšu, izelpa, pastiepjamies uz leju, labā nocīt pie zemes, ielpa kreisā augšā, izelpa uz leju, Iesēžamies priekšējā kājā, dzeļa iekšā, paaugstam uz augšu un aizmums uz aizmumu. Pastiepamies šeit stiepjamies uz augšu. 3, 2, 1, rociņas pie zemes, labā kājā augstu priekšu. Pašanojamies, aptveram šeit elkoņīšus, pašanojamies pa labi. Izelpa, vēl redzīt ielpa, izelpa, liekam kreiso kāju uz aizmuguru, pirkstu uz zemes, pagriežam pēdiņu, tā lai augšu papēdīšu vienā līnijā un vērbies leļā, rodzīs uz augšu, priekšējā roka, priekšējā kāja saliek, plaukstam pacem uz augšu un pastiekamies uz aizmuguru, pastiekamies uz augšu, 3, 2, 1, rocīts atkal pie zemes klāt, un šoreiz labā kāja uz aizmuguru, paskatāmies, mums droši jāpakā pie savas aizmugurs, un cep, kur mums lai, un salokam pa labi, pa kreisi, pēdiņas, jūtamies labi, forši, varbūt šis ir pirmais un cep, kur mums lai šodien, tad rītīgi viņi izsaidzinām. Super. Nākam lēnām uz plēku, stipu plēku, un mēs esam uz priekšu kādiem. Elkoņi 3, 2, 1. Nākam uz labās pēdiņas un kreiso taisam vaļā. Taisni šeit. Gurds uz augšu 3, 2, 1. Labo redzīt uz zemes, uz kreiso taisam vaļā. 3, 2, 1. Super, abas rociņas uz zemes, sūdzē purnu uz leju. Lai bija te, elpoju, arī varam nodēt bērnu pozā. Šeit. Elpoju. 5 cīs elpas. 5. 4. 3. 2. 1. Labo kāju cēs debesīs augšā. Taisni. Spiežam, lai papriņot pret. Griežtiem tā kā iedomāt kaut ko 5. 4. 3,
šeit tā kā plēkā un uz vienu īkšķieši trīs, divi, viens, super, plēkā pājas un kreisā kāja apšā šādien tas iztaisa. Elpojam dzīvi, ieelpa, izelpam savu muti. Iztaisnojam kājas uz priekšu, taisas. Pasīsimies, kā mēs te varam paskaties. Jā, uz augšu, liecamies, cik tālu mēs varam, un tad skatāmies. Ja mēs jau tā esam nopajojušies, tvaram vienkārši pie kājām kaut kur. Tur, kur mēs jūtam, ka mēs mazāk paskatāmies. Un stiepjamies tā, lai mums būtu vēders. Mēs domājam par to, ka vēderi liekam pie augšu, jo klāt ne tik daudz, ko mēs gribam galīt ar kaut kur aizstīt. Tie, kas ir staipīgi, kam ir forši, augstnes varbūt šitā kopā aizvērķiet aiz kājām. Tie, kam ir staipīgums, ir jātrenē. Tie liekam paaugstnes, kur mums viss ir. Un tad atsaugam kaklu, galvu, pastīpjam. Šeit varbūt gan foršs iet, ka mums stīpjas kājas, gan foršs iet, ka mums stīpjas muguri, pleci, galvu. Tāpēc augumu pastīp kaklu. Elpojam esam. Apakšstilbiem, ceļgaliem, augšstilbiem, vēders, kā man tās sirds centrs, plaušas, pleci, rokas, plaukstas, kakls, galvi, ceļa. Super. Trīs augstām. Ceļam galvam uz augšu, salakam labo kāju, laikam pāri kreisī un pietļaujam savu klāt. Šeit rocīts uz augšu un griežamies pa labi, cik vien varam aizēt viņu kreiso aiz labā ceļgā un labo rociņu ar plaušanu uz laiku liekam uz zemes, cik tu un labi mūrēm jūs varam. Pišķiņ atbrauc uz priekšu un grīt sīt. Un šitā skatāmies uz aizmugu pāri labajam plecam. Kreisā pēda ir nostiepta, taisa šitā pēda ir nostiepta vai zaudzīta. Un elkonis spiežās pret ceļgalu, ceļgals pret elkonu. Tur daudz spēka. Dzīves nākas, ievēlēties galvas vēdē, viss vēdē tiek masēts un aprūpēts ar jaunu enerģiju, jaunu masību, jaunu masību. Lēnām nākam apkārt centru, abas rocīs uz augšu un palēcamies uz otru pusi, tā kā pasnēmēs koncentrāt pasnēmīt, cilvēs košas nokrikšas rokas kādu kaudu, izdējām labo kās priekšu, kreiso salokam pāri un pāri. Atkār tāpat, labā kāja ir stipra, te varam pārbaudīt, ja mums ir štantē, tad mums te
kādreiz, ka mums tā kā šlāvnīca visi iekšēji orgāni tiek sažniegti, un mēs viņus atmasējam ar savu elpu, un pēc tam, kad atlaidīsim vaļā, viņam būtīs jaunas asins. Jā, pārpastamies uz priekšu, rociņas izstiepjam uz debesīm un izelpā nolietam tikai uz kumpurs. Pastamies atkal, kas mums tur nokrikšķi, kāds forši jūtamies, super malcīši. Paldies kājas, pēc forši un pēdējā kājas tev tu klēt apču kāju. Tad mazliet pastēdiesim laivas pauzā šeit, turēt taisnu muguriņu svarīgi. Pastamies, kā mēs varam vai mēs varam šeit. Izstiet kājas uz augšu, taisnas varbūt, kāda mums sajūta, ielietam mazliet papēdīšu zāru, kāpirsnies uz iekšu, pastāvies, kā mēs sākam varbūt drevēt, un apskājam, pieliekam pierīti, piecīnojam klāt. Ielap atkal uz augšu, pastāvies vai saliekt ceļgals vai uz augšu šādu te. Un pastāvies, varbūt palaižam sev lejām uz paklēņu, bet nepieskaramies un nākam uz augšu. Palaižam lejām, elpojam un uz augšu. Palaižam lejām, ielp uz augšu, apskaram dzēļos, elpojam te. Skaisti forši stipri ķermeņi. Uz augšu, cik vien skaisti forši varam. Smaidu ar zlūpām. Izdribinam ārā to, ko liek izdribināt ārā. Un elpojam. Krušķi uz augšu. Es elpojam visu savu būt ārā. Es tiesi mācis iet elpojam. Vēlreiz. Un apskārt cietās. Skaisti. Noči. Noliežam kājas lejā, krušķkojam uz augšu, parapinam un pašopam gurnas pa lapu, pa kreisi, forši nākam augšā, sudzēm gurnu uz leju, labais ceļgals pie krušķkojam, labā pēdīņa starp augstā, kreisēs, papēdīts uz zemes, ielā pataisamies vaļā atkal. Pasamies, tā mūsu papēdīša vienā līnijā. Priekšējā plaukstiņa, skatāmies taisnu uz priekšu, aizmukurējā, cik taisnām varam arī. Un iesaļšamies ījā, 5, rāpam 4, 3, 2, 1. Taisnojam priekšējo kāju, un tas stiepamies uz priekšu ar plaukstni, cik vien varam, un laižam labu uz leju, kreisam uz augšu. Un tu pasamies, esam šeit, super, viss kārtībā, ja varam pie zemes pieskārties arī vai labi, bet netaisam saliekt tās mugurušas, cik varam atvērt lētas tev ajā. Un es varam acis atvēršam galvā, elpojam. 5, 4, 3, 2, 1. Salokam ceļgalu, lokam, nākam atpakaļ. Un pastāvies pēdīs pēc vienu. Vienā virzienā pastāvies vēl mazliet patātrumās un kājas palai. Un savienosim atkal aiz muguras. Lēcamies uz priekšu, taisnu muguru un ležam galvu, plecas, pavisam riesu un pašupēties pa labu, pa kreisi, ja gribas, lai palikt pavisam mierā. Elpojam, paliekam te, arā, mēs pastamies svaru uz priekšgaliem, uz papēršiem, pamainām putem un nostāvēt pa vidu svarā. Vai jums būtī, tad noliekam vai vienkārši kaut kur uz zemes, palpam vēl.
asinis teži pret zemi. Vienu pēdiņu uz iekšu, pirms tam mēs uztaisījām kājas platāk, tad vienu priekšu, izvežam kreiso uz āru, un ceļamies uz augšu, salakam kreiso pēdu, un izstiepjam rocīs, tā kā varonis. Uz otru pusīti mums tāds sanāks iepriekš, mēs taisam uz priekšu. Pastamies vēl pa kreisi, kā mums tāds rocīs ir ceļšanas, cik tā esmu sēd, mēram, pieci. Piesēžamies dziļāk, četri, trīs, divi, viens, iztaisām priekšējo kāju, stiepjamies uz priekšu un laižam kreiso roku uz leju un uz augšu. Atkal, kad esam atraduši foršo pompos paliekam, tad atsaugnam galvu, lapu, es esmu atsaupojumu. Tas mums stiepjas, kas mums notiek jaunī pārvē. Lokam ceļkalni priekšē, nākam uz augšu. Un atkal jāliekam pēdējus uz priekšu. Pastāties šeit. Varam pastāties uz priekšu ar plūstam. Atlaist galvu vaļā. Vai varam tieši labrāt te iedrītīgā augstām uz aizmugru. Bet atlaišam, lai galvu, pleci un kalpas brīvi. Un jāmēr turinām, kur mums te gribas pakrāties. Dzīvi ielpām, varam izelpot savu muti. Ja mums ir praksē galvas stājiem, tad super stājas un galvai galvai praks. Ja galvas stāja nav praksē, tad darīsim tādu vienam. Arī tā kā kurds uz leju. Stāc ar kurdu uz leju. Joks kurds uz leju. Un liekam elkonīšus pie zemes, sarēdam rocīs kopā un tupas uz augšu un župojamies uz priekšu ar zodinu līdz telīdz plaukstiņā un uz atpakaļ. Uz priekšu uz atpakaļ saucēs delfīns. Viņš ir daudz grūtāk īstenībā nekā galva stāja. Ja galva stāja ir praksitē, tad stāv pie galva uz galvas. Ja vajag vai pret sienu, vai kā mums gribām šodien. Nezinu, vai man caur video sanāktuši to izstāstīt, iemācīt, bet varu novērīt šitā te, kur ir mums elkonīši, un te ir plaukstiņas, un tad te ir trīs stūrītas, un mēs veidojam tādu savu rokas stiprus kopā, un es lieku pirkstiņu šitā te, kā man tur nestiežu. Un galvas pati augšējā daļa, tā, kur mums stingri taisa, tā iet uz zemes. Un skatieties, ja jums sanāk, man priecāsies, es priecāšos, bet ja nav tādas drošības galīgās, tad nedaram, tad labāk pagaidam, kad varēsim kopā dzīvojā. Un tad skatieties, tiem, kam ir, ejam uz augšu, vienu kāju klāt, un otru pasaules kā līdz uz šodien. Man patīk šitā pārstu padarīt. Vienu kāju otru. Iekšu stilps, tā kā cenšamies uz iekšu savu. Pastāvēties mazliet ar kājām kopu. Uz augšu, uz leju kaut kur, kur mēs te varam. Un tad laisties atpakaļ paklājumu, atpūsties bērnu pozā. Un pateikt savu lielu paldies par būšanu, elpošanu, staipīšanos. Un es esamību par to, ka esam, par to, ka forši ķermeni, par to, ka vēlas kas elpas, par to, ka ir iespējas un gribēšana.